Stumsim tās smiltiņas uz priekšu, un nākam atpakaļ, un vēlreiz aizstumjam. Un tagad paņemsim no groziņa čiekuriņus un saliksim čiekuru rindu. Un tagad paklausīsimies, ka mēs bērsim virsū smiltiņas. Kādas skaņas? Ārstnieciski relaksējoša un harmonizējoša atmosfēra, siltas smiltis un vienkārši dabas materiāli, kas sajūtu līmenī dot iespēju pagarināt vasaru un sajust sevi tandēmā ar dabu. Šāda vide, pateicoties dabas vides estētikas studijas izveidei, nu pat radīta Madonas pirmskolas izglītības iestādē Priedīte. Mēs šeit tapojamies ar visādām smiltiņām, ar jaukām mantiņām, ko var te var te kaut ko veidot. Tur ir tik silts un bļodiņās var visu bērt un tur nekas nebirst ārā. Kad mēs aizgājām uz grupiņu, mēs ļoti forši jutāmies, jo tās sildās smiltiņas pilnīgi tur... Siltas tādas? Jā, Palika. Siltas. Silto smilšu iekārta, kas izmantojama gan vienkārši relaksam, gan ārstnieciskos nolūkos, sastāv no smilšu kastes un sildīšanas sistēmas, kur smiltis tiek sildītas ar ūdeni. Var uzsildīt, jā, ar mikroviļņiem un ar infrasarkaniem stariem ar elektrību, bet tad smiltīm zūd šīs dabiskās īpašības, kas savukārt ir labvēlīgas tieši bērnu attīstībai, bērnu šūnu reģenerācijai, bērnu nervu sistēmai. Bērns atslābinās, bērns relaksējas, bērnam darbības šeit ir pozitīvā nozīmē, un tas ir tas labākais, ka tādi tā ātrākie bērni, kuriem ir viss ātri, tad mēs šeit uzdevums varam dot nomierinošos, kur viņš sevi var nomierināt, bet atkal otrādi, ja bērniņš ir lēnāks, kautrīgāks, tad mēs viņam varam dot tos uzdevumus tāds, lai atvērtu sevi vaļā. Iesākumā mēs pat īsti nezinājām visas tās labās īpašības, kas tajā smilšu kastē pienākas un ko viņi dod bērniem, bet paši bērni mums parādīja, ka tiešām šīs silto smilšu kaste ved bērnu pie tāda kopveseluma. Terapijas pirmsākumi meklējami tepat Latvijā. Iekārtas patents un metodikas autortiesības piedartās idejas autorei dabas vides estētei Diānai Timofejevai. Šobrīd Latvijā uzstādītas jau 20 šādas iekārtas. Autortiesības piedara man, bet īstenībā līdzautori ir visi Latvijas bērni un skolotāji un speciālisti. Arī šobrīd šie te 17 Priedītes speciālisti, kuri arī ar savu pieredzi dalīsies visdrīzāk ar visiem citiem Latvijas speciālistiem. Un mēs iegūsim ar vienu jaunas zināšanas un pieredzi, kā arī starp citu iekļauties jaunajā kompetenču visā idejā. Minētie 17 Priedītes pedagogi ir to Latvijas pedagogu skaitā, kuri apgūši silto smilšu terapijas metodiku, kas nepieciešama, lai patiešām ārstnieciskos nolūkos rezultatīvi darbotos ar šo iekārtu, tādēļ, kā uzsver autore, pirms doties ar bērnus terapiju ieteikums pārliecināties, vai speciālists ir reģistrēts silto smilšu terapijas pedagogu reģistrā. Protams, ja bērns vienkārši spēlēsies, viņam slikti nebūs, nu sliktāk viņam nekļūs, bet tomēr, lai gūtu rezultātus un lai mēs sasniegtu kādus mērķus, tad ir nepieciešams kvalificēts speciālisti. Tādēļ pateicoties Priedītes vadītājas Gitas Lansmanes iniciatīvai, te jau visi bērnu dārza pedagogi apgūši dabas vides estētikas mācību un iegūši sertifikātus, kas pēc metodiķu domām dos ievērojumu ieguldījumu Priedītes ikdienas darbā. Bērniem, kam ir nelielas veselības problēmas, disciplīnas problēmas, tas viņus tā kā teiksim, mobilizē vairāk darbam un arī ārstniecisks, jo smiltis tas nāk no dabas, tas ir siltums, tas ir tāds enerģijas avots un savu veidu arī ārstnieciskais avots. Darbošanās siltajās smiltīs aktivizē taustes sajūtas, stimulē sīko pirkstu motoriku, nostiprina un koriģē stāju, līdzvaro veģetatīvo nervu sistēmu, palīdz sakārtot emocijas, nosacīties klusuma laiks smilšu iekārtā, sekmē bērnu saskarsmes prasmes un attīsta dzirdi. Šeit gan jāpiebilst, ka neraugoties uz smilšu izmantošanu, silto smilšu terapija ir salīdzinoši maza saistība ar jau zināmo smilšu spēles terapiju. Atšķirība ir smilšu kvalitātē, jo silto smilšu iekārtās tiek lietotas smilts ar paaugstinātu kvarcu sastāvu, tur ir noteikti kalibra, jau lielumu
šīs tie paši smilšu graudi, un mēs neizmantojam mantas, kas klasiskajā smilšu terapijā tiek. Mazajā smilšu kastēs izmantots, nu, kur bērnam rodas jau noteikts tēls vai noteikts emociju izpaudums, ja parādās tajā tēlā. Mēs tādas lietas nelietojam. Šeit izmantoti tiek tikai dabas materiāli, čiekuri, koks, skuju slotiņas un citas lietas, kuras tiek pielietotas dažādos vingrinājumos un radošajos darbos. Protams, akmentiņi, gliemežvāki, kas tiek atvesti no jūras, un arī parastie kociņi, kas ir izskalotie, tie arī ļoti labi iekļaujas šajā smilšu kastē, un viņus var apbērt, tad var meklēt ar kājiņām, ar pēdiņām, tur izmantojam skaisti visus muskuļu tur, tātad bērns tiek darbinātas, iedarbinātas un visas muskuļu grupas. Līdz tek uz tam bērni izbauda arī sajūtu paklājiņu, īpašo kastaņu cepuri un virkni dabas pieskārienu, kas mazajiem ķipariem dod vistiešāko saikni ar dabu, harmonizējot atvesi ļojot un iepriecinot. Šobrīd dabas vides estētikas studija Priedītē ir pieejama tikai tās audzēkņiem, taču jau tuvākajā nākotnē plānots, ka to varēs izmantot arī plašāks interesentu loks.